Apmeldzams zobs frekvencē. Jā, čau, Oģi. Čau. Trešā epizoda ar tevīm. Bet, Igor, zini, kas vispār bija mums atnāca ciemosi? Nu, tu man kaut ko tur ieskicēji, kas ir kaut kāda leģenda. Jā, dzīva makšķerēšana sporta leģenda. Daudzu disciplīnu MVP un viņa vārdos tiek saukt turnīri. Jā, un tad šeit Latvijā nav tāds tīradnes, teiks. Jā, tāds sportists mums copē, ko visu noteikti nav daudz. Uģi, kas ir tava veiksmes atslēga? Jā, tu zini, tas ir, to man ir daudz prasījuši. Nu, tāda nav, tu vienkārši makšķerē, un nu, es tu dzīvi arī esmu saistījis ar copio no bērna kājām, un tas varbūt ir tāds, nu, nu tev ar, laikam, ar dvēseli un visu to azartu jāiet iekšā, un tad jau kaut kas sanāk, nu. Sportā es nezinu, man, pat kad es sāku ar to visu, kaut kad baigi sen, man tur viens čoms teica, tur tāds Egons Simpsons bija slavens makšķernieks, viņš teica, davai aizbraucam uz vienam sacensībām. Es saku, okei, okay, tu mums kaut kas tur sanāca, tā mēs sākām lēnām laivām, līdakām, nu kā jau visu laikam spinningo tā sāka līdakām. Nu, tā tas viss iesākās. Un cik tu ilgi esi sporta apritē? Lai grūti pateikt, ja tu man tādu jautājumu uzdevis, bet ne, īsti neatceros, es noteikti, ka 15 gadu noteikti ir. Tas ir labs rūdījums, jā. Bet, Renāri, tu iemanējies vairākās disciplīnās, par kurām disciplīnām mēs runājam? Jā, kur tu šobrīd esi vispār sastāvums? Tagad es esmu spinningošā no krasta, tas ir streams, tā ir upe. Šotad parādos dīģi spinningošanā, tās ir forelles. Un kādreiz arī startēja spinningošanā no laivām. Arī, jā, street fishing savu viens gads bija. Tikai pirmais Latvijas čempions, kad notikās. Tas bija pērni, jā? Nē, vai pirms COVID bija? Gadu, jā, pirms COVID bija. A kā ir ar lašu čempionāts mums ir Latvijā? Salacis lases, bet tas no čempionāts, tas festivāls, jo tā laša copa, tā nav īsti tāda, tā kā, nu, nu tā nav sporta makšķerēšana. Tā nav disciplīna. Tā nav disciplīna, es domāju, ka arī viņi nevajadzētu taisīt pa disciplīnu, tas ir tāds festivāls. Ok, kāpēc, ja turpināsim par lašiem, tad pārējiem uzreiz, kāpēc tieši laša? Kāpēc specializējies lašos un taimiņos lašveidīgajās zīves? Nu, man vienmēr ir paticis vairāk pārvietoties kājām gar upi, gar ūdens tilpēm, un, protams, upi nu, ir visskaistākā no visām ūdens tilpēm, un arī kustās. Nu, man patīk kustīgs ūdens, visu laiku kaut kas kustās, mainās. Pavasaros izskalo gultni, tur kaut kas, nu, visu laiku kaut kas notiek, visu laiku tu esi kustībā. Ok, bet tieši, nu, upē ir daudz zivis. Jā. Jā, bet jā. Kāpēc tieši nu, lases spēcīgi? Lašas, es arī ķeru citas zivis upēs vasarā, kad to laša nav, bet lases tomēr tā ir tāda zivs, kuru tu nevar aiziet. Vai šodien es aiziešu, noķeršu lasi? Nu, nē, tā nav. Viņi ķerās reti, tev ir vajag kaut kādas savas zināšanas, lai tu saprastu tev. Principā ne tikai tu... kā attīsti savu makšķerēšanas spēju, bet arī vairāk ieiet tajā dzīves dzīvē. Kā viņi uzvedās, kā viņi nāk, ko viņi dara, no kurienes, kas tas vispār lasas tāds ir. Bet cik ilgi jau tu ķer lašu, teiksim, un vai tā ir tava tā kā primārā zivs? Tā, nu, lasas laikam ir man primārā zivs, kas man patīk visvairāk. Es viņu ķeru no kāda 17 gada vecuma, nu pareiķi, tagad man ir 39, 17, nu kāds laiks, 22 gadi, jā, tā ir man primārā zivs, es laiku bijusi. Protams, starpā ir viss kaut kas cits, bet, nu, tomēr tas akcents ir tieši lases. A kas ir mainījies, teiksim, par šiem 22 gadiem, jā, nu, te, mums bija iepriek viens no viesiem, kas saka, sāk ar tādu inventāru, beidz ar tādu, jā, bet kas ir mainījies, teiksim, tavā lašu ķeršanā par šiem 22 gadiem? Nu, ja mēs runājam pa inventāru, tur ir, nu, tās pārmaiņas ir katastrofāls. Sākot nu, ar auklām, viss, kādreiz tad pītā aukla labas kvalitātes, es atceros, pirmās bija kaut kādas Fireline amerikāņi, ja, kas tagad ir pārāk resnas, cietas, nu, tagad ir nākuši tik daudz visādas 8 pinumi, jau 12 pinumi pītās auklas no Japāņu ražotājiem. Mānekļi, es pat nespēju iedomāties, ka 20 gadu atpakaļ man būtu japāņu wobleri, nu, visādās krāsās un krāsās, kādās tu gribi, ar visādām iegrimēm, tādām kādām, nu, viņas ir vajadzīgas. Kādreiz bija rotiņš, šūpiņš tomēr. Vairāk. Bet rotiņš, šūpiņš vēl ir aktuāli, vai tas jau ir noiets etaps, un vai tas vairs nav modīgi, un tu jau, tur tagad jau, ir... jau skatās šību, ka tu ar to savu rotiņu tur skrāpē grunti. Ir tagad modīgi japāņa rotiņa. Kādreiz bija tie daudz paši darināja mājās,
Es ķēru mepiem, es vēl tagad atceros, tas man tas bija tāds tops, jo es tos lašus taimiņus nemācēju īsti noķert, un tad gaimalā satiku vienu vīriņu, viņš man saka, nu tu rotiņu ķēri visu laiku, uztais smuka ar dzīju, uzpinu sarkanu astīt, baigi labi iet, nu, tā es saku tiem rotiņiem, tā es atklāju, ka tas meps aglīja, ceturtais izmērs, tas ir tas, kas man visvairāk patīk. Un tad es atceros, man vēl bija piekļuva ēsmas bāzēm, un tad es pa kluso braucu, tur 60-70 sezonu pirku, jo, kad tu viņu velc pa grunti, viņš bieži vien aizcerās, tu viņu norāja, nu, kā saka, tev vajag daudz patronu. Jā, protams. Bet tagad viss ir mainījies, tagad ir tik skaisti japāņu šūpiņi, smagāki, vieglāki, tāda forma, ar UV krāsām, nu, Man liekas, Renārs arī ļoti labi zina. Praktiski tas, kas ir dīķu forelēs, tas arī pieejams lašu šūpiņiem, tā saucamā native trauta sērijas, kas ir japāņiem. Jo viņiem iedalās, kas ir dīķu disciplīnā, marējā mānekļa, un tad ir tie native trauti. Tur ir simtiem dažādi iespēja. Bet kā ir, teiksim, ar kātiem, tur spolis, kāti, tas ir kaut kas pie tiem 2 gadiem būtiski mainījies? Protams, viss ir palicis vieglāks, jūtīgāks. Nu, tas būt grūti ir aprakstīt, ja es atceros tagad kādu kātu es ķēru. Ar ko tu noķēri pirmo savu lasi? Pirmais lases man bija kaut kāds importa tikt kāds, kaut kur es viņu pat dabūju, es neatceros. Man liekas, man atveda brači, ka viņš no kaut kādām ārzemēm. Es negribu samalot. Kaut kāds importnieks, jā. Nu, tas jau likās kosmoss kaut kāds. Bet, ja mēs salīstinām šodien, tas nu, bija tāds miets, kā saka. Tagad ir viss, nu, viss ir uztaisīts tā, lai makšanieks vienkārši uztos ideāli. Bet tas, teiksim, tas komplekts tādam normālam lašiniekam, nav runa par sacensībām, vienkārši normāls lašinieks, teiksim, spole, kāds, nezinu, tur vizuri skaidrs, cik tas ir tas starta komplekts, viņš tev vēl maksā? Nu, principā, nu, tā cena jau principā godos 500-400 eiro var iekļauties. Jau tas būtībā ar to sākumu komplektu? Ar sākumu komplektiņš, jā, nepārspīlējot. To jau nevajag uzreiz 20 vizuļus nopirkt. Nopirkt 5, 7, 8. Bet vai tiešām vajag tik daudz, lai sāktu to lasi? Bet 5-7 vizuļus? Nē, es domāju par summu. Es domāju, vai nepietiek ar vasaras. Nu, tiksim, es speciāli nepirkšu to priekš laša, bet es gribu aiziet pamēģināt noķert savu vasaras inventāru. Tiksim. Nu, tu to var mēģināt, bet tev jāsaprot tas, kad ķerot lasi, parasti tas ir mums sezona sākās no 1. Janvāra, ir ledi, ir daudz ķērāja, zāļu. Tomēr zāļu, viss tādas lietas, tev tomēr tam inventāram ir prasība, lai viņš būtu kvalitīvs un izturīgs, jo ir bijis, nu, ka tu, protams, tu vari lētāku spolu darīt, bet, nu, laika gaidā tu saproti, ka tev pēc 3-4 ķērājiem, zacepiem tā saucamajiem, nu, tu jūti, kad viņi sāk brākšķēt, kaut kas tur notika, kaut kas, nu, tad tas nav vajadzīgs. Tas varbūt ir tieši otrādāk, labāk uzreiz nobija kaut ko bišķiņu labāk, nu, lai iekonomētu beigās, nu, skopais maksā divreiz, ja ne pat trīsreiz tas reiz sanāk. Un, teiksim, ar vizuļiem, tu saki, kaut kādi 4-5 vizuļi, tas kaut kāds jau... Sākumā 4-5 voblerīši, 3-4 šūpiņi, nu, 10 vizuļi. Nu, aizceru un peldu pakaļ. Lai. Jū, baigi forši, jā. Es esmu dzirdējis vienu stāstu, ka no viena lašinieka, kas brauc, viņš saka, nu kā, tu vienā līkumā norāji vizulu, nākamajā līkumā tu atrodi vizulu. Citu vizulu. Nē, citu vizulu. Kādam citam vizulu. Jā, tas ir normāli, tas ir straumē normāli, ka tu norāji kaut kādu peldošo wobleri, tu viņu norāji, un tajā brīdī, ka tā aukla trūkst, viņam ir prečā viens ritīgs. Nu, viņš vienkārši no tā ķērāja atšaujās. Uzpeldu un aizpeldu. Skaidrs, ka tu nepeldēji pakaļ, bet es biju salicā vienu ziemu. Tur bija tāds čalis, kas katru ziemu vienalga ārā mīnus 15, mīnus 14 grādi, viņš katru ziemu gāja peldēties. Vienā vietā mērniekos parciņā. Un es vēl tagad atceros, mēs tur bija ar vienu čomu, un viņam aizķērās viens tāds japāņu rets voblerīts. Tas čalis viņam izvilkņi ārā. Tā kā var iepeldēt, nu, ja tu esi rūdīts. Varbūt viņam jātaist, kā biznes pakalpojumi izsaugums izvilkt vobleru. Vobleru zveja. Jā, nu, cik daudz, teiksim, cik tas pasākums vispār ir izplatīts Latvijā, cik daudz tādi lašinieki ir? Kopš parādījās soctīgli, Facebook, Instagrams, visas šīs lietas, protams, viņš vienā gadā iegūva baigo bumu. Jo es, kad sāku, tu praktiski, nu, pie upes biju, nu, reti tu kādu cilvēku sastapa spinningu tieši tajā janvārī. Tagad tas ir populāri, tāpēc arī ir visādas biedrības, kas apsaimnieko upes, kas veido makšerēšanu, nu, licenzēto makšerēšanu. Nu,
tas kaut kā tiek ierobežots, bet nu, tās licences arī nav tik, cik visi. A, cik viņas ir tās licences? Salacā ir trakāk, salacā ir bišķi mazāk, tur ir 3000 ar kaut ko. Tas ir uz visu sezonu. Tas ir no 1. Janvāra līdz 10. maijam. Aha. Nu tad tur principā tas hypes ir pacelts tāds, kad pirmajā parasti sāka tirgot pirmajā 12. naktī, un tad visi zin kā, kas ar glāzēm, kas bez glāzēm, nu tad ķēra ārā tās licences. Cik es zinu, šogad laikam tirgos sāks tirgot 30. 9. No rīta, ja, nu tad varēs tā kā mierīgi nopirkt, bet arī tev jāsaplāno tas laiks, kad nu, tu domā braukt, nebūs tā, ka es pagaidīšu, nu tad 30. martā es braukšu. Nu, varbūt, ka tev tur nebūs vairs nekas. Gaujā ir savādāk. Gaujā ir katru dienu, ja es nemaldos 60 licences uz zonu, ir 6 zonas, nu tā kā visiem pietiek. Tik daudz tāds presings uz to upi tomēr nav. Un, teiksim, tad tas zīvi daudzums. Jā. Kā ir ar zīvīm lašveidīgajām mūsu upēs? Ar lašveidīgajām, ja mēs viņas ņemam kopā, tad varbūt nav tik traki. Viņas ir pietiekamas, ja mēs runājam pa lasi, tad labi nav. Uh-huh. Nu, lašu mums ir maz. Labi, nu pārunāsim varbūt nedaudz detalizētāk. Kas ir tās lašu upes vispār, kur mēs viņas ķeram Otujā? Tās lielās lašu upes mums ir trīs, tās lielākās. Tā ir Gauja, Venta, Salac. Un tad ir mazās upes. Svētupes, Užavas, Vitrupes. Irbe. Irbe, jā. Nu, tur tomēr tā lašu populācija ir daudz mazāka. Ja, teiksim, rudenī ir bijis mazs ūdens, tad bieži vien, ka tas lasas vispār tur neiet tajā upē, jo viņam ir pa mazu ūdens. Taimiņš, tas ir cits stāsts. Jā. Tas ielien visur, vienmēr, un viņš ir pietiekam. Tā arī nu, pats biors un zinātnieks saka, ka taimiņu mums it kā ir okei. Okay. Bet tas ir tas pietiekams nozīmē, ka viņš ir veiksmīgi atražots vai viņam labāk vienkārši patīk šeit? Nē, nu taimiņš jau ir vienkāršāks. Tā tomēr ir strauta forel, kas ir, kā saka, pārkvalificējusies uz dzīvi jūrā. Labi. Viņš jūra viņam dod barības bāzi. Viņš jūs spēj... forel viņu skaitās. Jūs forel, tieši tā, sītrauta angliski. Un viņam barības bāze jūrā ir lielāk, līdz ar to viņš spēja ātrāk vairoties, ātrāk nāk atpakaļ. Lašiem ir kā ir. Protams, nu, tas 20 gadus atpakaļ bija daudz labāk. Tad, protams, nāca tie juka laika, 96. Tie gadi tur bija daudz ļoti malu zvejnieki. Es visticamāk, kad arī palīdzēja zvejnieki ar reņģu murdiem, ja, kur smoltus, kas nāk no upes pavasarī atpakaļ, viņus daļēji izcer. Varbūt bija, kā tur vainoja poļus, bišķiņi, nu viss kopā tās frekvences tur arī sanāk tas. Bet runājot par tām trīs lielākajām upēm, kas mums tur ir Venta, ja, Gauja un Salac, ja, kur tās populārākās. Esmu redzējis, ka piemēram arī Rīgā tur kaut kādu nozveju tur veic, ja, tur murdos viņi tur ir tas lasas Rīgā. Tur nāk iekšā, jo. Taimiņš. Jo mums bija ciemos Kaspars, viņš teica, ka viņš nu, skaldot zandarts nav tas lasas viņam lomos. Kur tad viņš ir? Nu, pirmkārt, skaldot zandarts, diez vai viņš kādreiz noķers lasi, jo tas ir pavisam savādāk. Viņš stāvošā ūdenī vispār aizmirst. Nav straumes, nu, baigi. Nu, nē, tad, un ir par Daugavu. Jā. Tu domā tieši pa jūru vai kur? Nē, nu, par... Nu, Hesu izslēdzi, viņu nenāk iekšārs. Nu, labi, bet tev Hesu mainās vairākas reizes dienā. Viņš mainās vairākas reizes dienā, jā. Tā zivs, kad ir straumi. Nu, ko viņš vispār dara Daugavā? Sāksim to. Viņš domā, viņš nāk uz nārstu, jo viņš ir izlaists Daugavā. Neaizmirstam, ka Daugava bija viena no lielākajām Eiropas lašupēm. Pirms uzbūvēja ķegumu Hesu, tas bija, liekas, jau Ulmaņa laikā. Tad pēc tam nāca Rīgas Hesi, un tad visi pārējie, visi lielāka lašupa mums nav. Latvija Energo kompensē, un katru gadu laiž iekšā lašu mazuļus Daugavā. Nu, un tas lasīts tomēr nāk kaut kādā veidā, viņš jau atcerās, viņam ir tomēr tā, nu, tas dinozauru gēns, ka viņš atcerās, kur viņš ir piedzimis. Dinozauru GPS. Jā, dinozauru GPS, varam saukt to tā, viņš atcerās to ūdens garšu, un viņš nāk tieši uz to pašu upi. Nu, un tad viņš tur nāk, un ja straumīt ir, viņš pienāk, straumi izslēdzās, viņš atkal aiziet atpakaļ uz bedrēm. Nu, tādu dzīvi tu noķert nevar. Labi, bet tad tavs pieņēmums, kad Daugavā tas lasas ir, nu, arī taimiņš, nosauksim,
par brāļiem spožajiem, ja, tad viņi tur ir noteikti. Noteikti, kad ir, protams. Un viņi aiziet, sanāk līdz Rīgas. Līdz Rīgas, ka esam. Tur atkal ir zvejniekiem ir nozveja. Tad, kā mēs zinām, arī drīkst ūdenslīdēji, ja, legāli šaut, tur šaut, jā. Nu, tad ir makšķernieki, vienu mēs legāli tur varam paturēt. Nu. Un, nu, salats droši vien tāda meka Latvijā, jā? Salats, jā, tā ir mūsu lašu indeksa upe. Kur indeksa upe? Indeksa upe nozīmē to, ka tur vairs nelaiž neatražo mazuļus. Tā ir tīri dabisko lašu nārsta upe, kur nāk tikai dabiskais lasas, kurš nav mākslīgi audzēts. Tas tā kā rādītājs, jā, cik mums laba tā populācija vispār, jā? Jā, okay. tas ir tas rādītājs. Un tāpēc salats arī nu, vairāk to upi pieskat. Nu, cik nu spēja, tur starp citu biedrību MK Salots krasti ļoti labi darbojās, ir sakārtots ļoti labs nolikums, arī makšanieki spēja nu, tikt pie labiem lomiem, jo nu, kā mēs visi zinām, tā Salots ir tā lašupa, uz kuru visi grib aizbraukt 1. Janvārī. Tur tomēr tā situācija bišķi labāka. Ok. Tad paturpinot par lašu, teiksim tā, pavairošanu vai monitoringu? Atražošanu. Pastāsti, kas ir jūsu biedrība Sudrablas? Mēs esam biedrība Sudrablas, kas, teiksim, veic bio ar uzdevumā dažādus projektiņus. Nu, paši, nu kā, nu, mēs esam trīs cilvēki biedrībā. Nu, kas ir galvenie Māris Olda, Kārlis Goldmans un Uģis Circens. Tas esmu mēs, kas, nu, mēģinam kaut kādā veidā starp makšaniekiem zinātni un zivīm atrast kaut kādu kopsaucēju, lai visiem būtu labi. Skaidrs, kad ir kādu, nu, nevienmēr visiem tu var izdabāt kā vajag, bet nu, pamata funkcija mums tagad ir panākt, kad gaujā ir tie laši, kad viņi paliek vairāk, tāpēc ir jau otro gadu pēc kārtas bioara projekts, ka mēs vācam vaislas zivis, kas tiek aizvestas bioara audzētavām un pavairotas. Jā, nākušais jautājums tieši man arī bija, kāpēc Sudrablas drīz ķert liekuma laikā zīves? Tur bija izsludināts bioar konkurss, nu tā kā mēs pieteicāmies, īsti neviens nepieteicās, es arī varbūt saprotu, sākumā tas liek smakšaniekam for fun, nu super, jā, liekuma laikā es braukšu, tagad ķežu zīves, bet nu tas tev bišķiņ tā kā pārvēršās pa darbu un ticiet man, tas nav tik vienkārši, nu to lašu nav tik daudz, it sevišķi rudenī. Ja, nu tur ir ko pastrādāt, ir ko darīt, jā. Ir ko ar minimālā kvota, kas jāsavāc ir? Mums ir 25 lašu māmas un 20 lašu tēviņi. Un cik ilgā, tā kā, cik tas loks ir liels? Tas loks mums bija līdz 20. novembrim, no 1. oktobra līdz 20. novembrim. Un salasījāt? Salasījām. Okay, ka liet lielākā eksemplāra. Smagi pastrādājām, bet salasījām. Smagi pastrādājām, bet salasījām, jā. Cik, cik bija lielākā mātīte? Kaut kādi 15 kg varēja būt lašu māma. Nav slikts. Tā ir laba zivs, jā. Gaujā vispār tā tendence tiem lašiem bija kādreiz, nu, tieši nāca lielās zivis iekšā. Jo pagājušajā gadu bija fātrīts tāds tuvi jau pie 21, nu, šogad arī Mārim bija galā liels fātrīts, Kārlim bija liels, nu, tās lielās zivis ir gaujā. Vienkārši viņas ir daudz mazāk, jo tas potenciāls nārsta ir ļoti liels līgatnē, tur ir roļains, nu, un tu vienkārši jūti, tu rudenī, ka tu vairākus tos gadus pavadi, tajā rudenī tu jūti, tas potenciāls upē ir, vienkārši to zivju nav, tā laša nav, viņa ir pa maz. Un šogad pavasarī jau izlaidīs ārā pāri 200 tūkstošiem lašu mazuļu, vispār Gaujas basēnu, pietekās upēs jūrā. Un es kaut kādu, tur tādu, ko nezinu, dzirdēju pa Gauju, ka tu taču ir atražo, joprojām tur marķē kaut kādas lašas arī, ne? Jā, visi audzētavas lašiem tiek nogriezt staugspurs. Tas tās mazās spuriņas. Un noķerot viņu pieaugušu, tu uzreiz redzi, ka tas ir mākslīgi ataudzētais. Jā, un es dzirdēju, vai man stāstīja, ka Gaujā tie, kas ķer, kas ir vietējie, kas ķer tos lašus, kas tu staigā visu dzīvi ķer viņus, tie, kas ir tie marķētie,
tie praktiski nav gadījušies. Mm. Viss, kas gadās, ko tu tomēr noķer, tie ir dabiskie. Jā, ok, tāds stāsts ir, bet pagājušajā gadā, ja salīdzinu pagājušo gadu ar šogad, pagājušajā gadā praktiski 90% no visiem mūsu noķertiem lašiem kopā ar zvejniekiem, jo zvejnieki arī leitecē liek murdus un ķer vaislas lašus, bija 90% viss mākslīgi pavairotie. Šogad tas strādā. Tas strādā. Un šogad bija pusi uz pusi jau. Puse bija dabiskie un puse, nu, aptuveni, tā 50 uz 50. Jā. Un puse bija mākslīgi pavairot. Tu minēji to skaitli 200 tūkstoši. Cik no tiem ir kaut kādā skatiem datiem balstītiem, cik viņi atgriezīsies? Nu, tur ir grūti mans priest. Tas ir jāskat, nu, to tā nevar tik viegli pateikt, jo ir ļoti svarīgi, kur viņu izlaist. Kā viņam pareiz tajā upē dzīvot. Un tur arī, es domāju, zinātnieki ir šogad domā par to, kā viņu pareiz izlaist. Teiksim, tu viņu nevari vienkārši kā līdz šim izlaist kaut kur leitecē, nu, lai viņš pēl tur uzreiz mežens, asars, zandart, viss bam, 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 nu, to pusi no tiem mazajiem rāk. Nekas tur netiek. Ja. Šogad ir tas plāns izlaist viņu augštecēs, krācēs, kur ir zāle, kur viņš var noslēpties no tiem plēsējiem un arī ievest jūrā jau bišķiņ tālāk, lai viņš uzreiz var spēj baroties. Palīdzi aizsargāt. Jā, viņš, nu, jo neapēd. Ievadot dziļāk jūrā, skaidrs, ka tie kaitēkļi viņam ir daudz mazāk. Un par tām 25 zivīm, tām lašmātēm, ko jūs noķērāt, cik no viņām paredzēs tā kā, nu, tā kā tos mazuļus? Restiet, cik viņas atražos? Nu, cik tā 25 zivis, cik no cik tu viņu uztaisīt mazos? Principā no kaut kādām 70-80 zivīm ir arī tie 200 tūkstoši pāri mazuļi, jā. Nu, arī jāskatās, ir, kāda ir situācija, teiksim, audzētavās, jo viņi tomēr audzē ar to pašu amatus un braslas ūdens, divas audzētavas, kāļa audzētava, braslas zivi audzētava. Nu, skaidrs, ka tā daba ir tāda, kāda viņa ir. Siltais laiks viņam nav labi, nu, kaut kāda daļa tur mirst no tiem ikriem, kaut kāda nē, bet, nu, tas jautājums droši vien, ka būs vairāk zinātniekiem, ne man. Labi. Es varu tikai tā vairāk minēt, bet tādus konkrētus faktus. Tu minēji to 15 kilogramīgo lašu mamu, ko pats tagad rudenī dabūji. Vai tas ir tavs rekords? Tieši lašu? Nē, lasim, man ir bišķi virs 20. Labi. Kura bija spēcīgākas jūs? Tu domā... Tavs rekords vai šī gada rudens 15 kilogramīgā mamma? Tu zini, nē, man pat tiem spēkiem arī baigi interesanti, jā. Tas tāpat kā cilvēkam. Nu, gēns kāds ir viens, nu, viens lielāks un vājāks, viens mazais un stiprais. Jā, okay. jā, tur ir tā, ka tev var būt identiski vienādas zivis, abas var 8 kg, viena iznāk kā skābe, no otra tev vienkārši tu nespēji viņu savaldīt. Viņu vecas svecas tev rāv ik pa 30-40 metru augla ārā, atkal tu viņu pievelc un aiziet. Trenētā kaut kā. Tas ir trenētās. Tēvs parasti ir mierīgāks, nu parasti tās lielākās zivis ir fātrīši, nu tie ir tiem. Jūkņiem, nu, tas dinozauri izskata čalis, ja, kas ir, bet viņš ir tāds stūmējs, nu, vairāk, viņš nav lēkātājs, viņš tāds uz savu masu iet, nu, bet šogad man liela tāda zivs ap 8-9 kg, nu, tas bija arā ārprāts kaut kāds, viņa 3 vai 4 svecas uztaisīja, divreiz pārskrēja pāri gājai, tur patpakaļ, nu, it kā nekas liels, bet, nu, tā jauda ir katrai zivī baigi atšķirās, tā kā tā nevar baigi pateikt. Tas, ko es noķēru savu lielāko, nu, varbūt es kādas minūtes 30 ar viņu ņēmos, nu, neilgāk. Kā, bet tas bija pavasaris? Tas bija rudens. Tas bija rudens arī. Rudens, rudens cik virs 20 kg? 20 kg, jā. Tās liels smuks laša tēls. Tādiem lašiem, tas ir tāds mūsu biedrības sapnis, kad... Nu, lai tādas zivis arī peldētu mūsu ūdeņos, jo nu, tas stāsts jau vispār par tām apsaimniekošanām, par tām Skandināvijas upēm, tām pašām pieminētajām Skotijas upēm, lai, nu, kad mums vajadzētu piesaistīt turismu, tā bāzes arī attīstīt kaut kādu to turismu gan Gaujā, Ventā un šinīs upēs, bet lai to turistu piesaistītu, ja mēs tieši runājam par makšķernieku, tad tajā upē ir jābūt lielām zivīm. Nu nebrauc. Jābūt trofējām. Jābūt ir kvalitātē, nu, pēc produktam, pēc kā tu brauc. Bet, teiksim,
cik tālu mēs esam ar to visu sudraba lasu un vispār tām programmām, kas patreiz strādā, lai mēs nu, tās upes novest līdz kaut kādam līmenim, ka mēs sakam, jā, ir labi. Sākuma stadija, starts. Cik tas ir gadi, cik projekts tas nu, nu, pie ideāliem apstākļiem, nu, varbūt 20. Jā, 20 tas gadi. 20 gadi, varbūt, jā, jo mēs jau, nu, runājot arī ar bišķiņ zinot vidas, valsts vidas dienest to situāciju vispār ar inspektoriem kā tādiem, mēs jau, nu, teiksim, makšarējot rudenī, mēs jau esam bišķi tā kā pievienotā vērtība, ka mēs informējam, kas upē notiek, mēs jau redzam pēdas vai tur kas pa nakti bijis. Mums visu laiku likās tā, nu, tā aprunājoties, kad it kā jau ir labi, tie malu zvenieki ir mazāk. Nu, bet es gribu teikt, ka to mums tā kā galvās nevajadzētu ielikt, es teiktu, ka viņi ir pietiekami daudz. Un viņi ir daudz. Kas ir tie malinieki? Kas ir tas profils? Tas ir kaut kāds bezpajumnieks, vai tas ir vienkārši maita, ja, kam patīk kaut ko tādu? Gan. Vai viņš pelna ar to, kas viņš tāds ir? Ir gan. Tu principā nosauc visus veidus, kādi viņi ir. Ir tādi, kas dzīvo uz vietas, viņš uzskata, kad viņam tas pienākās. Viņš aiziet vienkārši paņem gaļu. Viņš aiziet paņem gaļu, jā. Ledskap, jā. Ir otrs variants, kam vienkārši vajadzīgs tas daļa adrenalīna. Viņam pat to zīvi nevajag. Viņš var būt ļoti turīgs, pārticis, bet viņam vajag to adrenalīnu. Nu, to garšu, ka tas ir liegums, tā ir aizliegtas zīles. Slepenā misija. Tur. Slepenā misija. Trešā versija ir tie, kas ķer un pārdod. Tādu ir pietiekami daudz. Un tie čaļi ir diezgan labi ekipēti. Naktsredzamības kameras, rācijas, nu, tā ir atstrādāta schēma, kā iegūst zivis. Tas ir diezgan nopietni izklātās. Tas ir nopietni, jā, jo, teiksim, tāds maliķis, kas ir vietējais, nu, viņš aiziet labi, viņš paņem vienu, divas zivis, nu, trīs zivis, bet, kad nāk jau tāds profesionāls čalis, jā. Viņš paņem daudz vairāk. Konvejers jau. Konvejers, jā. A, kāds, kas ir tie rīkiem, ko viņi izmanto? Nu, tādam konvejeram, tā. Jābūt tur kaut kam ar... Tīkls, tas ir viens. Tīkls ir viens no instrumentiem, bet pats trakākais tomēr ir elektrība. Joprojām ar elektrību arī zinām, jā? Protams, mūsdienās litija akumulātori, viegli, jaudīgi, tas viss arī ir attīstījies, jā. Un, protams, zemūdens zvejnieki, jā, tādi arī ir ļoti daudz. Nu, tas ir tāds bīstamākais, kas ir. Bet zemūdens zemnieki tad var tomēr šaut kaut kādās vietās, jā, jo es sekoju līdz, man liekas, tur Spear Fishing Latvija, viņiem bija pat salīdzinoši nesen, tur bija tāda makana, tur bija to spožo, no bija nošāvuši. Par to es nevaru komentēt, es bildi, protams, redzēju, plus baumas nāk no dažādiem ceļiem, kur viņš ir nomedīts, kur viņš ir, jā. Bet nomedīts ir skaidrs, ka ir nomedīts. Ir skaidrs, jā. Un gaujā noteikti viņiem ir aizliegts, visās lašupēs ir aizliegts, viņiem noteikts vietas, kur viņi to drīkst darīt. Atiecīgi Daugavā izdrīzā. Jā, Daugavā viņi drīkst to darīt, jā. Bet, nu, gaujā nē, noteikti nē. Tas ir aizliegts. Tas viņiem ir tabu. Teiksim, kā domā, vai paliekot populārākam lašveidīgo zivu copēju, upe iegūst no tā, tiksim, ir vairāk makšķernieku, mazāk iespēja kaut ko malzvejniekam darīt. Tas ir, jā, tas ir tas stāsts, jā. Te arī bija, kā mēs zinām, septembrī kādreiz salcā drīkstēja spinningot, jā. Nu, tur arī, protams, līdz galam tās licences nebija sakārtotas, visi licences varēja nopirkt līdaku it kā sapalu ķeršanai, visi skaidrs, ko darīt, ir ķērlāšus paturēt un nedrīkstē, ja, nu viss tur tāds puslikumīgs, tas viss pasākums bija. Bet tomēr tajā brīdī, kad upē ir tie makšķernieki, jo tie lašu makšķernieki rudenī, nu, tas tāds trakums. Tu vakarā eji pēti, kur tā zivs iznāk. Nu, tu vienkārši meklē, jo lasis ir tā zivs, kas
parāda sevi. Agrāk vēlāk viņš iznāk, izkustās, ūdens nokustās, viņš dustais delfīniņi. Tur ir ļoti liela daudz pazīmes, pēc kā viņš sevi nodot. Mēs jau ar čomiem citreiz smējāmies, ja lasis sevi nenodot, vispār neviens viņu vēl mazāk varētu noķert. Ja? Bet viņš ir tāds, kas nu, viņš nespēja izturēt, nu, jo viņš jau jūtās droši uz upes karalis. Par umbu uzlēc augšā tāds? Nu, par umbu tur grūti, ja pie liela līmeņa te viņi tiek. Ja? Tiek. Jā, bet nu, tur iespaidīgi, ka tāds lielāks tur protams, iet, protams. Tur tā, wow, tur ir skaisto, jā. Prāts var uzmiegt viņam. Jā, tas brīnums ir tajā zivī, kad viņa lec, viņa sevi nodod, un tieši tā, un tie makšķernieki, kas visu to vēro, nu, tie to redz, un to ir līdz krēslai tajā upē, un nu, tomēr tev tam malu zvejniekam ir īsāks periods kaut ko izdarīt. Jo visu laiku ir makšķernieki daži, tur uzceļ telti, uztais uguns, kuras pa nakti paliek, ja tur ir dažādi. Nu, ir kustība pie upes, tas tikai nāk pa labi, es uzskatu. Un, lai cik tas banāli neizklausītos, nu, makšķernieks galīgi nav nu, tas lielākais kaitēklis lašiem. Nu, izglītots makšķernieks. Izglītots makšķernieks. Kurš saudzē to zirgus. Jā, protams, ir daudzi, kas iet liegumā, bet, teiksim, tā, nu, tās nārsta vietas, kur tās potenciālās galvenās, viņas tomēr pieskata rudenī, arī pa dienu diezgan daudz, kā mēs zinām, līgat, nu, viss tas tur ir visādas ierīkotas takas, kur staigā turisti, nu, tomēr makšķerniekam ir daudz grūtāk izdarīt. Nu, tas ir pats braslāriņi. Jā, jā, tev tas ir, tu makšķerē pa dienu, pa nakti tev neviens neredz, jā. Kāpēc Lietuvā rudenī drīkst makšķerēt ķerto lasi un Latvijā nedrīkst? Tas ir tas stāsts, jo viņiem ir daudz. Kāpēc viņiem ir viņi daudz? Jā, man arī bija jautājums par lietuviešiem. Tur dzirdēts, ka tie braļukas tur ir baigi attīstījuši to tēmu, un laši viņam paliek vairāk spožie, un viss tur notiek. Nu, tur var būt jāsāk no otras puses, ka tas ir tāda... Varbūt tāda lieta, kā mēs gribam apsaimniekot tās upes. Viņi ir izvēlējušies darīt to masveidā. Nu, kad licence salīdzinoši lēta, ja es nemaldos, šogad arī bija 3,10 €. Ja? 3,10 €? 3,10 €, tā ir licence. Pagājušajā gadā, man liekas, varēja vēl paturēt zivi, šogad ir tikai ķer un atlaid. Kas ir super? Jā. Pilnīgi piekrītu, tu aizbrauc kā makšķernieks, tu dabū savas emocijas, tev ir foto, tev ir Facebookam. Jā. Instagramā uzreiz pieaug sakotāji, jā, atzīmējies. Arī valstī ir kaut kāds labums no tā, cilvēku tiešām tur ir daudz, un viņiem tas laša kults jau ir aizgājis uz tādu. Jau. Nu, tiešām, nu, tur man liekas, jebkurš makšķernieks kaut reizi mūžā ir nopircis to lašu licenci un bijis ar lašu kādu pie tās lašupis. Bet atceramies, ka, ja es nemaldos, tad viņiem bija ļoti slikta situācija, neris upi. Nu, tie laši tur bija viņiem maz, un viņi attaudzēja viņus, lai pērkot no mūsu Daugavas lašiem. Būtībā mēs varam braukt un noņemt tagad rāžu, mums ir pienākās. Mums bezmaksas licences. Mums tur, kā teikt, daudz žok pie braļukām. Tā kā, un tagad viņi to dara patstāvīgi, viņi ļoti to kontrolē. Šogad viņi saprata, ka tomēr tā lašu ņemšana, kas bija līdz šim pat to 3,10 €, tas īsti, nu tā kā... Nav ilgtermiņa. Nu, nav ilgtermiņa projekts un... Un viņi nav tik tur daudz, jā, ja mēs salīdzinām kaut kādas Zviedrijas upes, Kaliks un viss, un Tornes, un kas tik tur nav, jā. Kur tā populācija Zviedrijā tikai iet uz augšu, mums viņi tomēr bišķi slīd uz leju. Zviedrijā pilnīgi uz augšu iet, jā? Zviedrijā līkmi, tur ir viss lašiem kārtībā. Kā tev ir bijis Zviedrijā, Skandināvijā? Es sapējis lielos. Es esmu ķēris Zviedrijā arī, nu, ir gadījies, bet, nu, baigie panākumi tur nav bijis, jo parasti man tur dzīvo tāds Lāris Fidriksons, kas tur jau vairākus gadus iemetnējies. Ja es braucu Zviedrijas, braucu pie viņa. Nu, un tad tur tās lašupes ir patāli, tad es vairāk tur ķēru foreles un tādas lietas. Nu, gribas jau aizbraukt pie čomu, parunāt un aizbraukt. Vienkārši pacupēt. Jā. Man kā ne lašu speciālistam varbūt tu var nodefinēt to atšķirību starp lasi un to jūras forelu, teiksim. Viens ir tas, ka viņi vizuāli ir kaut kāds nianses, ar ko viņi atšķirās,
bet kaut kāda varbūt uzvedība un izmērs vai vēl kaut kas, kas ir, kas ir tās nianses? Tā, sāksim ar uzvedību. Uzvedība noteikti agresīvāka ir jūsu forelē taimiņam. Nu, viņš ir agresīvāks. Tā ir strauta forela, tā ir cita zivs. Viņš ir vienmēr, viņš barojās gan arī nārsta periodā, mēdz viņš kaut ko iekost gan pēc nārsta, nākot tie svaigie spožie, ko mēs saucam pavasarī, kas ienāk no jūras baroties, viņi nāk vienkārši ēst. Lasis, sajūt saldūdeni, viņš nebarojās. Tā kā nēģis. Viss. Kā tad tu viņu noķer, ja viņš nebarojās? Tomēr tur ir tas stāsts, jā. Tas instinkts nostrādā? Tas ir tikai instinkts, jā. Vasarā siltā ūdenī Zviedrijā, Zviedrijas ziemeļos arī pie mums, protams, tā jāņu laša populācija ir vispār kripatiņa, jā. Nu, to mēs, man ir bija nākamais jautājums, jā. To pataupam. Jā, to pataupam, bet mazas lietiņas, tev viņš ir jāpārsteidz. Pēc nārsta viņš tomēr paliek kaut kur aptām nārsta līgzdām, noslīd bedrēs, upē arī ziemā kaut kāda, kad ir plus 2-3 grādi, nu upes vidū nu nav nevienas citas zivis, nu nav ne tur zandarta, ne tur līdaks, viss apspiests ap malām, ja. Un tad pēkšņi tur parādās oranžs šovlurīs, viņš domāja, nu ko, come on, vai šitam mušam. Šito tu parādīšu. Jā, un tas ir tas efekts, kāpēc viņš ņem, jā. Triggers. Jā, viņam vajag kaut kāda agresija, pārsteigums, agresija. Jā. Bet, teiksim, vēl ko tārā, tur ir būtiski atšķirība. Labi, tu teici, laikam, ka taimiņš tomēr spēcīgāks ir, jā? Nē, taimiņš ir agresīvāks. Agresīvāks. Viņš agresīvāks. Viņš ņem, da, visu laiku grib. Tā, ok, jā. Viņš agresīvāk, aktīvāk ņem, jā, bet vēl ko tārā, teiksim, tās sajūtas kaut kādas... Nu, protams, ka lasis būs daudz patīkamāks, jo viņš pēc izmēra vienmēr būs lielāks. Uz nārstu nenāk mazi lasīši, 2 kilogramīgi vai 1,5 kilogramīgi. Tur ir parasti 5 plus. Nu, tā tad attiecīgi pēc nārsta periodā noņemam 2-3 kilogramus nost no rudens svara. Nu, tad mēs tāpat velkam 7, 6, 8 kilogramīgi zivi. Un tā ir starpības starp 2 kilo un 7-8 kilogramus. Ok, nu tu jau ieminēji par to Jāņinieku, ja? Nu pastāstas, varbūt par kaut kāds kulta lases, ja, ko viss grūtāk ir nomedīt, pastāstas, varbūt kur lai meklē, vai ir vispār sastopam Latvijā? Es pat domāju, kad viņi ir tik maz, kad nav jēgas viņi nemaz mēģināt noķert. Nu viņš ir neredzams samērā un viņi ir ļoti maz. Un praktiski tā ir tā vēl vienā problēma, kas ir klimats. Mēs esam tomēr dienvidos salīdzinoši kaut kādiem Zviedrijas ziemeļiem. Ūdens ir silts, nu un lasis virs 23 grādu temperatūras, nu viņam ir grūti izdzīvot. Ja, un tā ir tā problēma, kāpēc viņi mums paliek mazāk un mazāk. Bet taisnība, ka tas Jāņinieks ir tāds spēcīgākais no visiem? Nu jā, protams. Tas ir balts tikko no jūras ienācis svaiga zils. Viņš ir, nu, viņam ikri vēl nav nobrieduši. Viņš ienāk upē, teiksim, jūnija beigās, pēc Jāņiem. Viņš ienāk upē, viņam tur tādi mazi ikri aizmetnīši ir. Un tad viņš sēž un gaida to oktobri, to nārsta periodu. Nu, un tad, protams, tie ikri aug, viņš paņem tas ikras savu to. Nu, tā lasīši, viņš paliek vājāks, bet tas pirmais brīdis, protams, tā ir tas ir... Kulaks ienāk iekšā, nu, gatavs cīņai, jā. Bet tas ir normāli, ka viņi tik ātri ienāk iekšā, vai tas tā kā izņēmumi tie ir? Nu, tie ir tie Jāņu laši saucamie, ātrie vasaras laši, kas ienāk. Ir tā populācija ļoti maza. Viņi ir kaut kāda vēl saglabājusies, ir gan salacā, gan gaujā, es domāju, ka ventā arī kāds ir, bet nu, viņi ir tik minimāli, ka praktiski, nu es tā neesmu dzirdējis, ka kāds baigi noķert. Nu. Varbūt te varu pastāstīt par to zivju uzvedību. Viņa ienāk rudenī uz nārstu, tiksim, iznārsto. Cik, kad viņai beidz nārsts? Nu, praktiski ap kaut kādu 25. novembri. Praktiski decembrī. Pēc pulksteņa. Nu, plus nu, mīnus. Te beidzās. Jā, atkarīgs no ūdens temperatūras un tā tālāk. Nu, jā, it kā zinātnieki tā saka, ka vajadzīga konkrēta ūdens temperatūra, bet nu, parasti ir tā, ka 25. oktobris tas ir kā likts, ka visi laši ir uz nārsta. Jā, protams. Neatkarīgi no ūdens temperatūras. Nu, tā nu, ūdens temperatūra plus mīnus 1-2 grādi, viņi ir konstanti katru gadu. Jā. Principā 4-5 grādi viņš sāk nārstot. Un labi, viņi iznārsto, ko viņi tālāk dara? Tālāk viņi paliek upē, fātrīši kā jau fātrīši, visu izdarīja un pazūd no šeienas, ko tu man te vairāk darīt?
Viņš šeit job atpakaļ. Done. Jā, job done, un viņš laiž uz jūru. Mammas paliek, nu, grūti jau pateikt, vai viņas apsargā līgzdas. Jā, nu, man tad to man negribētos tā teikt, jo viņas tomēr paslīd uz bedrēm, un viņas ir tās cietējas, kas tos bērniņus nu, auklē līdz tam pavasarim. Nu, kad pavasarī ūdens jau sāk kāpt jau temperatūru 10, 12, 13 grādi, nu, tad viņas masveidā migrē visas atpakaļ uz jūru. Protams, daļa neizdzīvo, daļa nomirs, daļa aiziet atpakaļ. Jā. Daļa apēd. Jāsaka, godīgi, es neesmu redzējis tādu lašu mironu kaut kur krastā. Es esmu pietiekam daudz sapējis gan ventā, netik daudz salacā gaujā var esmu makšķējis, bet tādu tu atrast kaut kādu sprāgu un lases nekad neesmu. Papus es redzējis. Ir, jā. Es salacā, jā. Ir, protams, jā. Viņš arī, nu, nepeld, viņš nogrimst. Nu jā, varētu būt, tu viņu, kaut kādu vērši nepeld. Ir, protams, kad, nu, tas procents, nu, teiksim, Baltijas lases, tas mūsu Botnijas līča lases, viņam tas gēns tomēr ir viss stiprākais. Viņš tomēr var atnākt divreiz uz nārstu. Atlantijas lašiem vienreiz un dan. Pa kādā vecumā viņi ārsto? Principā jau viengadnieks, atkarīgs pēc viņa svara. Nu, ir principā jau pavadīt jūrā 1-2 gadi jau, viņš jau var praktiski doties uz nārstu, jo ir citi gadi, kad nu, nāk tie mazie, mēs viņus pa kalašņikoviem sauksam. Tādi maz laša tēviņi iekšā, tad divi. No 2 līdz 2,5 kg tādi ir tādi, nu, tie spriganie, viņš jau sajūtas kaut ko, viņš, nu, tāds baigi interesanti, kaut ko viņš ostās, kaut ko ostās, viņš ir sapratis, nu, ka kaut kas ir. Kaut kas te notiks upētuliņās, jābūt vismaz klāt ir. Bet, nu, tādi, kas nāk atkārtot, ir ļoti maz. Nu, tās zivis uzreiz jau ir, nu, tādas jau pamatīgas, 30 kg, 25, 28, tie pa fātriem iet runa. Te... Māmas reti pārsniedz 20 kg svaru, tas baigais retums. Ir. Cik vispār, mēs tu skirinājāmies par rekordiem, bet cik tavs personīgais rekords un cik Latvijas rekords gan lasim, gan taimiņam? Es pat nezinu, godīgi sakot. Savus rekordus vai valsts? Nē, savus plus mīnus. Pārsit, ne? Kaut kad 10 varētu būt, jā, bet es domāju, nu, mums jau to rekordu reģistrācija arī īsti līdz galam nav izdomāts, jo tas ir tikai licenzētā posmā. Jā, nu, tu viņu, laikam tev viņš ir, lai tu viņu varētu pierģistrēt, tev viņš jāiznes mājās, jānofotografē, jānoņem zvīņas, es pat nezinu, kāda īstur tas process, neesmu nekad iedziļinājies. Bet, nu, rudenī tev skaidrs, tu viņu noķer un atlaid, tu viņu nedrīkst paturēt. Bet, nu, cik tad pašam ir, teiksim, tur? 20 ar kāpēciņām bija kaut kāds. Bet tas bija kas? Lašu paps, jā? Tas lašu paps, jā. Un taimiņš? Taimiņš, pū. Kaut kāds 6-6,5. Nu, jā, viņi baigi lielie Latvijā. Nē, nu, 6 jau ir. Jā, tas cienījums eksemplārs. Es skatos LMSF 19. Gada statistiku. Lases ir 16 kg. Nu, re. Nu, kas ir oficiāla reģistrācija. Jā. Nu, viņš ir paņems mājās. Un... 2005. Gada, man gadā vēl, nu, tur jā, tur kaut kādas, man liekas, zvīņas tur. Jā. Zvīņas, jā, nu, tas ir, un es noteikti zinu, ka šis te rekords vienā rudenī salacā tika pārsists 4 reizes. 4 reizes. Tāds ļoti nosacīts rekords. Rekords, 4 reizes. Tā kā 4 reizes. Kopien. Es zinu, 4 cilvēks, kas noķēra lielāk pa 16, jā. Es kaut kā pa vecu kaut kādu mistisku video esmu redzējis ar Ķirsonu kungu, ar kaut kādu mežonīgu lasi, kur viņš velk viņu ārā, bet vai tas ir kaut kādā atmiņā palicis vai kā savādāk, bet tur varētu būt bijis kaut kāds spožais kaut kādu pie 30-nieku. Jā, video. Kaut ko es biju dzirdējis sen atpakaļ, tas bija... Tie kaut kādi 90-tie, tur tie gadi varētu Baik, būt. Nekvalitīvs tāds materiāls bija no tā. Bet nu, tas ir tāds pavisam iespaidīgs, droši vien. Tas ir iespaidīgs, un tādas zivs ir gaujā. Gaujā ir, tieši, jā? Tas ir gaujas lases, jā. Ja es nemaldos, tas bija gaujā līgatnē, viņš viņu noķēra. Es pat zinu, kurā vietā tas ir pie paslavām. Tur ir tāda ļoti liela nārsta vieta, tāda laba. Runājot par tām vietām, nu, teiksim, ir kāds nu, mūsu klausītājiem izdomā, ka arī grib izmēģināt tos spēkus, jā, laša ķeršanā. Kur vispār meklēt, nu, teiksim, kā tā zivs uzvedās un
šeit upe ir gara vieta daudz. Jā. Kā viņi atrast? Dziļumi, straumes, jā, tur ir, nu, ej un atrod, jā. Pie tam, bet tā zivsaka savēt arī nav tik vienkārši uzvedības ziņā. Jā, nu, teiksim tā, ka, ja mēs sākam no janvāra kaut kādu, nu, mēs izdomājam pirmajā, es ot, no rīta celšos, braukšu lašos, tad vienmēr tās zivis vajadzētu meklēt, sākt no upes augštecis. Jo pēc nārsta viņi tomēr plus mīnus paliek kaut kur beržu tūmā. Beržas mums ir augšticēs upes, tas ir sestā, piektā zona, ja mēs runājam pa gāju tieši. Tā ir līgatne, cēsis, nu vēl pat augstāk. Šogad bija ļoti liels izbrīns, ka bija nu, lielas zivis uzgājušas sikšņu krācēm, kas ir stipri liela augšticē. Un sāk no turienes, jo tā zivs lēnām nākot tuvāk pavasarim, ceļoties ūdens temperatūrai, viņa lēnām slīd lejā. Nu, tā kā atpakaļ uz to jūru. Nu, tā tu viņu smeklē, jo, nu, mēs jau arī baigi vienkārši to arī tagad izdarīt mūsdienās. Atliek atvērt Facebook, Instagram, nu, ja tu kaut kādas tādas vietas pačeko, jā, atpazīst tev, apmēram ir skaidrs, nu, kur tu tur ir tas ķēris, šitas ķēris, lejteci atkal būs tāda krasti, būs pliekaina, krūmaina, augšteci būs klinšaina, jā. Baigi viegli jau ir tā piefiksēt, bet, nu, principā, nu, augštecis ir tās, nu, no kā parasti ziemā sāk janvārī. Un tad lēnām, ka tā zivs krīt lejā, un pavasaris jau ir aprīlis, Marta beigas, aprīlis, tās jau ir vairāk leitecis, kur arī no jūras ieskien kāds spožais. Bet, teiksim, pašā upē, labi, mēs runājam par leiteci, augšteci, mm-hmm. ja, bet pašā upē tā ir kaut kāda atstraume, vai tas ir kaut kāds bedre. Līcis, bedre, jā. Vai kur tur, kur Lass krasta? Lass nekad bedrē nestāvēs bez straumes. Lašveidīgai zivī vajag straumi. Jā. Pirms krācēm, krācēs, kur ir kāds akmens. Tā ir viņš sevišķi. Ja tā ir zivs, kurai vajag, viņa tā kā strauta forela līdzīgi uzvedās. Viņai vajag kaut kādu koku, krūmu, ar izejošu straumīti, ar vienmērīgu straumu, lai nav, kā saucamie tādi, tos mēs pa burļakiem, nu tāda, zin kā, tāda krāčaina ritīga, tur met visu otrādāk. Vienmērīga, patīkama straumīti ar kaut kādiem ķērājiem. Sklīns, nu, kaut kāda lielie akmeņi, kaut kāda koki iekšā, kants, maliņas. Tādas vietas. Tā dziļums kāds? Nu, dziļums ir dažāds. Protams, ka bedres ir kaut kādas arī gājā 3, 4, 5 metri, bet nu, pašās bedrē viņa nebūs. Viņa būs pie bedres ieejas un izejas. Jā. Nu, dziļums ir plus mīnus 2 metri. Nu, pusotras 2 metri mūsā visās upēs ir. Ak, teiksim, kāda ir tā pieredze jūrā uz taimiņu, teiksim? Tu saki, ne, ka tev jūras forāli, jā, un... Jā. Kā, nu, nezinu, tur... Esi mēģinājis jā, jūrā. Skatoties, tur ārzem video, tur trollings, vēl kaut kas notiek, jā, pat netālās ārzemēs no Latvijas. Tā pati Dānija, te pat tuvāk Igaunijā, ir ļoti populāra tā taimiņa ķeršana jūrā. Bet jāstāst to, ka viņiem tā piekrasta pavisam savādāk. Viņiem ir akmeņaina, tur ir kantis, tur tai zivi ir, kur dzīvot. Mums tomēr ir tāda smilšaina viss tā. Ir pavasarī viens laiks, kad ļoti daudz taimiņu ir piekrastē. Nu, tad, ja tu trāpi uz to brīdi, bet tas ir atkal tāds, tev jāsakrīt vējam. Tieši tajā dienā, kad tu brauksi, jāskatās, no kurienes tas vējš nav viļņi lieli, jo nu, tev tomēr ir jābrien iekšā tajā jūrā. Nu, tas ir diezgan sarežģīti pie mums, jo tā zivs nav patstāvīga. Viņa pienāk aiziet, skatoties pēc straumes, temperatūras, barības bāzes. Nu, ļoti grūti ir pie mums. Bet es noķeru to. Es vienreiz uz duo noķēru, es tur pie Vitrupītes biju, mēs tur to Vitrupīti bijām izgājuši, un tad es skatos uz augšu, aiziešu uz jūru, un trīs gabals es noķēru, praktiski tur 10 metieni, jā. Netīšām. Tas bija bam, netīšām, bam, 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 viss, nu tu pilnīgi redzi, tur mailītes vai tūbītes pa virsu, tur daudzās tas taimiņš ņemās, nu viņš tur jā bija, un tu noķēru. Tur sanāk akmiņēni plūdumā, ne? Tur ir diezgan akmiņēni, jā. Jā, bet nu, akmiņainis pludmales jau mums ir it kā sēž tur kaut kur apakšā, tur man liekas Pāvilost, vēl kaut kur Pāvilost, jā, nu Pāvilost arī ir tā vieta, kur ir vislielākā jā. Iespēja noķert. Un ir zinātāji, kas reāli to dara, jā? Kas to dara pie konkrētas temperatūras, viņš brauc un ķer viņus. Protams, tieši tā brauc taimiņu ķer. Tieši, jā. Kā mums, teiksim, ir ar sacensībām? Nu, tu sākumā jau teici, kad...
patreiz mums ir tādi vairāk mači vai, vai draugu kaut kāds tusiņš, ja, vai, vai, vai nu, lašu nezinu, cienītāji. Vai tu redzi, ka tuvākajā laikā var attīstīties kaut kāds tur sporta virziens uz lašiem? Es domāju, ka nē, tas nekur pasaulē nav laša sacensības, nu kā sporta veids. Tas, es domāju, ka nē, tas tāds festivāla tipa, es uzskatu, jā, mums ir lieliski, nu, salats lases, ja, kas notiek katru pavasaru aprīļa pirmajos datumos. Bet varbūt to kādreiz varētu Gaujā uzrīkot, varbūt arī Ventā. Es zinu, ka Ventā pagājušajā gadā tur tāds viens, viena biedrība rīkoja tādus, neatceros, lāču lases vai kā viņš tur. Jā, jā, mēs tur bijām. Nu, tāds tā kā festivāls, jā. Bet, nu, tas tā pati festivāls, draugu sanākšana par runāšanu atkal par tiem lašiem. Dombiedri pasākums. Dombiedri pasākums, jā, ar tādu nelielu sporta pieskaņu. Bet es nedomāju, ka to vajadzētu kaut kādā veidā uztaisīt pa sporta pasākumu. Masaviku tā. Masaviku, nē. Jā, mums tas... pietiek ar lašu un taimiņu māsīcām forelēm, vai ne? Jā, mums tieši tā, forelēm mums pietiek. Un es ceru arī, kad mums strīmā nākošgad jau būs tāda iespēja, kad mēs sāksim laist strauta foreles iekšā. Līdz ar to mēs varētu arī attīstīt strauta foreļu, kā saka, pavairošanu upēs, līdz ar to, nu, taisīt Latvijas čempionātu un to sports ar zinātni un zivs atražošanu kaut kādu sākt iet roku rokā. Strīms ir no krasta upē. Upē, no krasta upē, jā. Par šo disciplīnu mēs noteikti parunāsim tuvāk sezonai, paaicināsim disciplīnas vadītāju Ģirta. Mums ir atsīja disciplīna Latvijā strīms. Protams. Bija palaidz garā. Pasaules čempionātā mēs braucam, jā, disciplīnā. Jā. Ok. Un tur arī tu redzi, ka tur varētu arī atražot, teiksim, tieši priekš strīma varētu atražot jo, pašas foreles. Teiksim, tā foreļas makšķerēšanas upēs ir, mēs jau ielaižam foreles un tad ķeram. Jo, ja palaidīs tos mūsu trakos visus čempionāta dalībniekus uz tām forelēm dabīgajām, kas tur ir, nu, viss, praktiski viss iznāks ar nulēm, jā, tāpēc kadru, pirms kadrām sacensībām tiek ielaistas zivis, jā. Tās varētu būt strauta foreles. Viņas turpat paliks. Jā, tad, tiksim, mūsu tā kā to sporta, ne sportistu, bet copmaņu, kas ķer lašas, tā viņas paliek vairāk, jā. Parunāsim par ētiku. Ko mēs drīkstam darīt pie upes? Un kā mēs varam to zivi saudzīgāk atlaist? Ko tu ieteikt? Principā, nu, tas pirmais, ko es ieteiktu, tomēr paņemt tīkliņu, uztveramo tīkliņu. Ir ļoti daudz... visādi pieejami dažādi tīkliņi, kas ir ar magnētiņiem. Nu, arī forelēs tas ļoti izplatīts. Jā, jā. Jā, ar magnētiņu pielēc pie muguras, viņš to nekur netraucē. Tu brīvi pārvietojies, un kad tā zivs pieķerās, tu viņu smuki iesmēlu uzturējumā tīkliņā, tur pat atbrīvo, jā, ātri nofotografē. Nu, nevajag viņu vārtīt pa zemi. Jo tomēr lases pēc tā nārsta, viņš ir diezgan jūtīgs. Nu, viņam var veidoties dažādi apdagumi, pēc tam tās ir ēdes. Un viņš arī var aiziet bojā. Nu, ātri nofotografējam, saudzīgi atbrīvojam, pa zemi nevārtam un vienkārši nofotografēt atlaužam. Aiz acīm, neņemam augšā. Nevajag aiz acīm, viņš smuki ņemās aiz astītes un tad tu smuki paņu paslidīt. Jā, kā pareizi jāceļ lasa, aiz astis, jā? Nē, aiz astis nevajag, viņu vajag kopā. Ja tu lielu zivi cels tīri aiz astis, tu viņam var salaust mugurkālu, tā kā sastiept viņu. Tas ir būtiski. Tu viņu saķer aiz astis un vienkārši paslidini zem vēderu pie galas. Ar slapi roku drošiem. Ar slapi roku, jā, jo tu jau viņu ņem ūdenī. Jā, jo daudz bildēs tajā pašā Facebookā un citur mēs redzam, ka visi šitā ceļ augšā. Un tad šitā un šitā. Jā, nu nevajag tā darīt. Jā, jo tomēr es arī pateikšu tie, kas mūs klausās, ka tu to lasi nobildē stāvot ūdenī, un viņu tā, nu, tas izstāst ētiski skaisti. Nu, tas arī pašai zivī labāk, un pats tas foto sanāks. Nu, šitā krastā ar makšķiri vienā rokā lasē zastas, nu, tas vairs nav stilīgi. Jā, un priekšā mums vēl ir lielie ziemas sali, kad ir minus 25 grādi, un
spinningotāji arī ķer tādā augstumā. Mm-hmm. Tas ir pareizi vai nav pareizi? Tas nav pareizi, jo praktiski tā, to zivi izvalkot ārā, uzvalkot uz ledus malas, kas ir 100% pie mīnus 15 grādu, 20 grādu temperatūras, viņai apdedzina, nu, viņa tiek apdedzināta, apsaldēta, jā, pēc tam tie pārvēršās padugumiem, zivs ir akla, viss slikti ir. Acis sasalst, jā. Acis, protams, sasalst un viss tur ir slikti. Tad ko darīt? Vienkārši tu nopirkt licenci savacā, palaimējās pie mīnus 20 aizbraukt, ko darīt? Nu, jā, nu tad ir jāmēģina. Nu, es ieteiktu nebraukt, jā. Nu, ja mēs... Varbūt nevajag pārdot licences uz to laiku. Tur ir jau jārunā ar tas ar licences izdevējiem, ar biedrībām. Nu, tur varbūt par to. To es atceros, ka mēs vienu gadu apspriedām visu šo te. Nu, baig grūti tur tā ierobežot. Nu, paldies Dievam, ka tagad 1. Janvārs būs silts. Ja? Mīnus 1, mīnus 2 grādi, tas nekas traks nav, bet nu, mīnus 15, 20. Nu, tas diezgan nāvējoši viņam, ja tu izvalcis. Nu, tāpat nu, cenšamies fiksi viņu izvilkt, atbrīvot. Varbūt, ja ir iespēja, tad ūdenī to izdarīt. Nevilkt virs tā ūdens ārā. Nu, jā, diez vai tas iespējams, ja tu stāvi tā jau ar vergu. Jā, nu, no krasta. Jā, ļoti grūti tā pat tev viņi nākās uzvilkt uz ledus, jā. Ir, protams, tādas vietiņas, kura to ledu tu var izsis to eiņu tādu, jā, un pievilkt viņu sev klāt, atbrīvot, jā, atlaist. Cik daudz bet, to dara? Jā, cik daudz to dara? Cik daudz to dara, jā. Nu, praktiski tās zivis, kas tiek uzvilktas uz ledus tādā temperatūrā un atlaistas atpakaļ, nu, viņas tiet bojā. Bet tas īstenībā tāds svarīgs punkts, ja mēs runājam par to etisko makšķerēšanu, jā, kad tieši tās zivs, nezinu, tur izlološana, ja kā tu viņu paņem, noturi, ja palaid ārā, ja tas izmai baig būtiski, ja. Tas ir tas ļoti tas, ka tu nopērc licences, nenozīmē, ka tu esi draudzīgs dabā, ja tad vajag viņu vajag arī pietiekam akurāt. Es domāju, ka mēs noteikti uztaisīsim sudraba lasīju video Facebookā, tie, kas mums piesako par zivs atlaišanu tieši lašu un taimiņu atlaišanu. Kā pareizi to izdarīt, kā viņu paņemt? Nu, kā jau es minēju pirms tam, galvenais viņu nu, neceltēs astis, nebāst pirkstus žaunās, nu, nevārtīt pa zemi. Nu, tie ir tādi galvenie faktori, kas ietekmē un Un varbūt, ja ir tie mīnus 20 ārā, nu čaļa, es saku, nu nav komforts ķert tādos grādos, es esmu ķēris. Nu, nav baigi patīkami. Jā, viss saust. Viss tur ir. Tu vari pūst, ko tu gribi, tāpat saust, un rokas saust, un dakums saust, un viss saust. Bet runājot par to, nezinu, tur posti nodarīšanu lašiem, ko iepriekšējā raidījumā mēs ar to vienojāmies, kā ir, teiksim, ar roņiem, par daudz dzirdēts par viņiem to, ka viņi baigo damiņš tur uztais, teiksim, jūrā, ja? Kā tu to redzi tieši priekš tās lašu populācijas? Varbūt viņi īstenībā ir tie, kas visu čakarē jā, un neļauj attīstīties tajā tēmai. Nu, ne tikai roņi. Tur ir roņi, bebri, upes, regress, jā, smiltis. Tur ir daudz visi tie faktori, bet arī, kā tu minēji, roņi arī ir problēma. Jā. Nav gribam nu, liela problēma Baltijas nu, urā, viņi jo viņi ir aizsargāta suga. Paliela problēma, jā. Lases varētu būt tāds diezgan garšīga lieta, ko viņi varētu Viņš apēst. Ir itīgi garšīgs, un tas ir viņiem viens no iemīļotajiem nu, produktiem tieši tajā brīdī, kad viņš vairāk pietuvojās krasta līnijā un nāk uz upēm uz nārstu migrāciju tieši, kad notiek. Tad ronīts ir tur, kur ir lasīts. Jā, jā viņš, protams, ka nodara. Nu, tur es kaut ko arī dzirdēju, ka kaut kā mēģina mums zinātnieki atrisināt to, bet nu, tur atkal ir likumi, zaļie, mīļie ronīši un vēl kaut kas, nu, tomēr ir jāsaprot, ka mēs dzīvojam 21. Gadsimtā un tas cilvēks jau ir tik tālu ieurbies tajā dabā, kad, nu, tomēr ir kaut kā jākontrolē viss tas, nu, jāmēģina. Ko tu to domā? Es teiktu, ka varbūt vajadzētu bišķiņu viņus samazināt populāciju. Piegriezt, jā. Izmantosim politiski korektu terminu, samazināt populāciju. Jā. Bet man ar tā liekas, ka ja nu, zinātnieki saka un statistika saka, ka viņi nodara pietiekam lielu postu, tad populācijas samazināšana, tas ir tā kā mednieki, tev ir kvota, ja, un tu... Bebrs šaut rīkst. Bebrs, es domāju, ka nav tik liels, nu, zivērzējums. Nē, nu, zivērzējums, nu, viņi arī daudz ir. Nu, bebrs arī, teiksim, viņš eroziju rada upēji, teiksim, iet runa pa augštec, viņš katru to alu, ko izrok, tur atkal ir smiltis iekšā un tā upe. Nu, viņi iziet no krastiem un visu laiku rokās un tās smiltis nāk ārā. Tas arī nekas labs nav. Viņš arī ir jau bebru, ir arī pat daudz. Bet bebrus arī, nu bebrus jau tev ir iespēja, nu, samazināt populāciju roņiem, tev ir rokas sasiets.
Tiksim, mm-hmm. Jā, piekrīt. Ok, nu ko, ātri jautājumi? Vaļā. Salats vai gauja? Gauja. Rudens vai pavasaris? Rudens. Voblers vai bleķis? Voblers. Cepts vai svaigs? Svaigs. Paldies tev. Paldies. Jā, bet pašā nobeigumā varbūt pastāstīs arī par to sacensību plāniem nākošajā gadā pašam. Tiksim, tu nu, kaut kur piedalīsies, varbūt kur mēs tevi redzēsim. Strīmā viennozīmīgi. Pa dīķiem es vēl nezinu, es vēl neesmu izlēmis. Nu, kā man... Vai vispār kaut vienā? Kaut vienā, vai vispār, jā. Jā. Nu, man uznāk, es tāds neprognozējums cilvēks, bet varbūt visos, visādi varbūt. Nu, savā turnīrā vismaz piedalās. Nākamgads ir jau nākamnedēļ, tā kā viss kaut kas vismaz mainīties. Jā, tad tikai strīmā, jā? Pagaidām tikai strīmā. Kāpēc ne laivās? Laivās, nē. Tas ir pārāk, laivas ir baigi sarežģīti. Tur tomēr mums tās laivas ir arī attīstījušās, un tur bez treniņiem, nu, es negribu divas nedēļas trenēties. Strīms tomēr ir tāda vienkāršāk, nu, vai ne tu māki, vai nemāki, bet, nu, tur tomēr ir vienkāršāk. Tur ir tā, ka tu dzīvo šodien un tu lītas, tā kā šahā, tu nevari pirms tam baigi tur satrenēties, jā. Pretinieki dažādi, jā. Izkos pretinieki. Jā, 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 tas ir. Nu, jāpamēģina, varbūt spēki pie Igora. Fīderī. Starp citu, jā, man uz vecumu nāk šitas prātā, kad fīderīs citreiz īstenībā, vat vasarā gribās točinu paņem beņķīt, aiziet pie gājņa, kad ir breksīši tur sanāk, jo tur jau mums Carnikavā smuki sabaro, tur es zinu, ka vienmēr ir skaisti breksi. Pāris gadus nu vienākuši, diemžēl. Nu. Bet Carnikava ir ļoti pateicīga, jā, no krāstlēm atšķirāni. Protams. Bet, nu, fīders nav gluži tāds opa variants, ka tu tur sēdi un neko nedari. Ja tu gribi noķert, tad ir jāšansē. Ja tu, nu jā, ja tu piedalies sacensībās, tad ir viss jātur. Es tā esmu ar pāris gudriniekiem no fīdera runājis, un nu, tā man jau vienmēr kā sportistam interesē, nu kā tu tur ir tajās sacensībās, kuras tās vadlīnijas, pēc kurām jūs vadaties. Nu, tā kā es bišķi kaut ko zinu, jā. Nu, nav tur arī nekāda sēdēšana, kā viss ir iedomājis. Es nolikšu divas gruntenes, uzlikšu zvaniņu, un tad tur dzeršu aliņu. Nē, to es sapratu no Igora, jā, kad tā tur mugura sāp. Protams. Iemazīmīgi. Nu, milzīgs to paldies, jā. Baigi incendā saruna bija, un īstumā mēs no savas puses noteikti novēlam, lai lašu populācija tikai iet uz augšu, lai mēs nekaut kur neiesprūstam, jā. Un veiksmi sacensībās. Jā, paldies. Lai izdodās arī realizēt tos projektus, kas ir iesākt, un mēs paši skatāmies absolūti pozitīvi, lai Latvija arī būtu kā tāds lašupju valsts, ja, kur mēs varam baudīt to. Jo potenciāls ir, ja? Potenciāls ir. Potenciāls tiešām ir upēm, jā. Super, paldies tam. Kā visiem laimīgu, jā. Paldies. Paldies.